Šodien uz sarunu esam aicinājuši mākslinieci, kuras vārds daudziem ārpus mūsu valsts robežas saistās ar Latviju, un tieši šeit, Latvijas radio mājā, 80. Gadu izskaņā tapa viņas pirmie ieraksti ar meistro Raimonda Paula mūziku. Ja minēšu vien dažas no pirmajām dziesmām, Māte mani auklējusi, nenāciet klāt man rudenī, Sherlocks Holmes vai mazais punks duetā ar Gunāru Kalniņu, jums jau būs diezgan liela skaidrība, kura dziedātāja šodien ir pie Latvijas radio mikrofona. Es saku labdien, Laimai Vaikulai, Laima, sveicināti. Labdien, labdien. Un paldies, ka piekritāt sarunai. Nu kā es tik skaisti? Puiši varēja neatnākt. Laima, šajā raidījumā mēs runājam gan par to, ko mēs pieredzam šodien, gan atceramies senākos gados piedzīvoto. Domāju, ka daži mūsu atrastie arhīvu fragmenti būs sen neredzēti, nedzirdēti. Un nekad nedzirdēti. Interesanti arī jums. Piemēram, Latvijas radio fonotēkā atradu 88. Gadā fiksētu ierakstu, kā jūs ar Dzeguzītes dziedātājiem un pat pieminēto mazo Gunāriņu rakstījāt petīciju, lai Daila Martensone atļauj bērniem kopā ar jums doties koncertēt uz Tallinu. Vai toreiz šis lūgums tika apmierināts, tas, lai paliek intrigai raidījuma turpinājumā, un tā kā man patīk pētīt arī radurakstu, tad Laima, jūs arī uzzināsiet, kāds sakars aktierim Andrim Keišam ir ar vienu no jūsu vecmamiņām Līksnes pagasta Vingru ciemā. Intriga ir? Ir intriga. Pilnīgi mēs esam kaut kādi rādi, jeb... To mēs uzzināsim raidījumu gaitā. Ir jāpaciešas. Jā, nevar paciest. Vai Laima, bet sāksim ar šodienu. Jums nesen bija gara intervija ar ukraiņu žurnālistu Dmitriju Gordonu, un tā noslēdzās ar vienu dziesmas pantiņu latviešu valodā. Tie bija vārdi Negribas vairāk nekā... Negribas raudāt un smiet, vai arī jums šis ir tāds laiks, ka negribas nesmiet, neraudāt? Taisni tā. Ka negribas nekā. Pat negribas nagus krāsot. Negribas ģērbties kaut kā skaisti. Skaisti, ja man šis arī patīk džempers. Bet negribas kaut kādas rotas lietas lietot. Šausmīgs laiks. No sākuma bija pandēmija, kas izraisīja man vieglu depresiju, un pēc tam sākās karš. Vēl labāk. Likās, ka tālāk jau nav kur krist, bet mēs nokritām vēl zemāk. Ceru, ka tas ir pēdējais. Zemākais punkts. Zemākais punkts, jā. Laimi, ja daudz gadu garumā jūs intervijās runājat gandrīz tikai par mūziku, tad tagad sarunu lielāko daļu aizņem politika, un šķiet, ka pēdējos mēnešos par politiku jūs esat pateikusi vairāk nekā visu savas karjeras laikā, jā, un kas svarīgi par Krievijas agresiju Ukrainā, jūs runājat skaidru valodu, tiešu valodu, kādēļ jūs izvēlējāties runāt, nevis paklusēt vai nogaidīt, ar ko tas viss beigsies, daudz jūs kolēģi šobrīd tā nogaida vēl. Jā, es nevarēju klusēt, es nezinu, kas tas ir raksturs, man vienmēr ir bijusi savu pozīciju. Ziniet, kā man bija 16 gadu, es aizbraucu uz Batumi filharmoniju, un kad mammai uzprasīja, kā jūs varējāt palaist meitu 16 gados aizbraukt, viņa saka, kas varēja Laimai aizliegt? Laikam, vot tā ir tā galvenā rakstura īpašība. Mēs par sevi tik maz zinām, tikai to, ko dzirdam, ko par mums runā. Tad tu saproti, aha, es tāda esmu, tātad es domāju, ka es esmu balta un pūkaina. Izrādās, kad man ir raksturs. Un, kad sākās karš, es vienkārši, pirmās dienas es vienkārši nebiju spējīgi runāt, man bija savas problēmas. Tas nav svarīgi par to, katram cilvēkam kaut kas notiek, tāpēc es negribu savus bēdus stāstīt. Bet, kā tikai es tik pie samaņas, es uzreiz sāku runāt, jo pārāk tuvu tas viss notiek. Man bieži saka, Laime, nu kā tad bija Afganistāna, un ko tu klusēji, un kur tu biji 8 gadus? Un es pēc tam sev uzdevu jautājumu, kur es biju tos 8 gadus? Un es paskatījos Instagramā, izrādās, ka tos 8 gadus es biju pilnīgi pagriezusies uz Ukrainas pusi. Visi man tūri, koncerta, bija saistīti ar Ukrainu. Balets, sāku strādāt ar baletu no Ukrainas. Tas bija pēc Krimas okupācijas, jā? Es pat to diezgan neapzināti darīju. Es pat sevi pārbaudot, domāju, nu kā tad tā, nu
kāpēc es jau 14. Gadā nesāku runāt skaļi, nu, tā frāze man, ka es nekad nebraukšu, tāpēc, ka mums ir likums un... Ka jūs nekad nebrauksiet uz Krimu. Jā. Jā. Jā, tas bija par to. Un, bet izrādās, ka es jau biju pagriezusies. Un tagad, kad sākās karš, es atceros visas tās skaistās vietas, kur mēs bijām. Un es tādā domāju, ka to visu sagrāb, tas ir vispār, nu, jebkurš normāls cilvēks nevar būt par karu. Nu, kā tas var notikt? Kas ar mums notiek? Laime, protams, jūsu vārdam ir svars, un jūs teikto intervijās sadzird tūkstoši. Es palūkoju vien dažas pēdējā laika garākās sarunas, piemēram, YouTube kanālā vien jūsu interviju televīzijas kanālam Dožģ līdz šodienai. Ir noskatījušies 1,3 miljoni, intervijā ir Ukraiņu žurnālistu Dmitriju Gordonu aprīļa sākumā 700 tūkstošu skatījumu. Jūs saruna ar Kseniju Sobčaku drīz būs noskatījušies jau 2 miljoni. Kas ir tas galvenais vēstījums, kur jūs šai lielajai auditorijai esat vēlējusies pateikt? Jo jūs droši vien Latvijā esat nu, retā vien no retajām, kuru klausās tik daudz, tie ir miljoni. Šobrīd. Jā, galvenais man vajag, lai tie, kas kaut kā pret mani izturās, kas vispār mani zina, lai viņi zina manu pozīciju un varbūt viņi pārdomās savu. Nu, vismaz, nu, kaut vai kaut cik cilvēki, es varēšu viņus pagriezt uz to pusi, kur ir taisnība, uz to balto pusi, es būšu laimīga. Jo daudz cilvēku, es nezinu, kāpēc nesaprot. Nu, no otras puses ir skopi, ir tādi, kas izšķēž naudu, ir bailīgi, ir drosmīgi. Nu, cilvēki ir dažādi. Un ja es ar savu piemēru varēšu parādīt, ka var runāt, ka nu, ir jāsaka savas domas, nav jābaidās. Tas vairāk dabīgi ir pagrieztais uz Krievu runājošiem cilvēkiem. Tas nenozīmē, ka es nosodu Krievu valodu vai tur Krievu kultūru. Es par to vispār nerunāju. Valoda pieder visiem. Un to, ka Krievi grib privatizēt viņu, to valodu Krievu, sev nedrīkst pieļaut. Tāpat kā to 41. Gadu karu, arī viņi grib sev visu panākumu sev privatizēt. Es gribu redzēt, kā tas būtu, ja nebūtu amerikāņi iesaistījušies karā. Bet par šo auditoriju, kur jūs uzrunājat, jūs apzināties, ka nu, retajam ir tāda iespēja, kā jums tik daudz cilvēkus uzrunāt un likt viņiem ieklausīties? Tieši tāpēc es nevarēju klusēt. Tieši tāpēc. Kā man kādreiz pateica tāds, nu, man interesē, vai man profesija nav grēcīga vispār. Es neesmu, ka es dziedu un kas tā vispār par profesiju. Un es biju pie musulmaņa mulas, tā saucās viņa garīdznieks. Un es prasīju viņam arī, vai es neesmu grēcīgi, viņš saka, tevi jāzina viens, ka tu esi atbildīgi pret miljoniem. Tātad tevi jādomā, kā tu apģērbies, kā tu uzvedies, ko tu saki. Un tas liekas man arī, tā visa saprašana man, varbūt es nepareiz to sapratu, bet es sapratu tā, ka man, es nedrīkst klusēt, tāpēc, ka vienkārši melnie spēki brūk virsū mums visiem, visai pasaulē. Tā es to tagad jūtu. Laim pēc katras jūsu intervijas, protams, momentā sako Krievijas propagandas kanālu un Jā. Arī vadošo propagandistu reakcija. Pirms nedēļas man šeit bija studijā ar interviju ar aktieri Ivaru Kalniņu, un es secinu, ka tie naida komentāri pret jums abiem ir diezgan līdzīgi. Jūs tiekat zākāti par nodevējiem, un tā galvenā doma ir... Ai, vecs vecen! Galvenais viņiem, kā viņi to var pateikt? Ai, vecs vecen, Krievija viss tev deva. Kāda Krievija? Nu, tā... Man deva Latvija, Raimonds Pauls, viņa mūzika. Mans darbs te Latvijā no 12 gadiem. Ko viņi man deva? Tā galvenā doma, ko es redzu šajos komentāros, ir tā, ka tur ir tādas frāzes kā Mivas vitašķiļi iz balota. Nu, tad mēs jūs izvilkām no purva, no Latvijas. Jā, jā. Šī purvā viņi brauc kā uz ārzemēm. Ja kas? Es uzskatu, ka mēs bijām maza Eiropa jau Padomju Savienības gados, Latvija. Tāpēc nezinu, par kādu purvu viņi runā.
Vai jūs paredzējāt, sapratāt, ka tāda reakcija būs, vai jūs sekojat tiem komentāriem, vai jūs to visu laižat pāri? Nē, es sapratu dabīgi, ka būs šausmīga reakcija, es to zināju, bet man tas vispār neuztrauc. Šodien reakcija pret mani ir nesalīdzināma ar to, kas notiek Ukrainā ar cilvēkiem, ar maniem kolēģiem, kur sēž pagrabos. Tie ir mani muzikanti, kas ar mani kopā strādā no Ukrainas. Putēja komanda, tā trīs cilvēki. Balets Freedom, viņi no Kievas, viss. Nu, es domāju, ka to, ko viņi man tur raksta, nu labi, nu, atsūtīs man Novičok dāvanu. Nu, es jau savā nodzīvoju, nekas priesmīgs nenotiks. Es nu pats skatos arī Krievijas ārlietu ministrijas pārstāvu Mariju Zahārovu, arī vienu no galvenajām Kremļa propagandistēm, ir ļoti tas noreaģējis uz vienu jūsu interviju, kur jūs runājat par uzvaras parka pieminekli un par to māksliniecisko vērtību. Un šis ir, protams, te ir rakstīts, ka Laima Vaikule ir kļuvusi arvien neadekvātāka, un tā doma ir tā, kā var izsmiet padomu karavīru piemiņu, bet nu, šis arī piemērs, kā Krievija pagriež sev vajadzīgajā veidā to stāstu, jo es noskatījos to jūsu interviju, un tur jūs skaidri teicāt, ka arī jūsu ģimenē, jūsu tēvs ir karojis sarkanajā armijā, bija iesaukts, un cilvēki ir jāpiemina kapos. Un daudzi padomju armijas karavīru kapi ir tukši, aizmirsti, nesakopti, un 9. maijā tur neviens ar ziedu pušķīti neaiziet. Šī sadaļa, protams, vairs netiek iekļaut iekšā. Vai jūs to arī pieredzat un redzat, kā tie propagandisti izķerā ārā to, kas viņiem ir izdevīgi? Nu, skaidra lieta. Tas ir jāsaprot, ka viņi izcers tikai to, ko viņiem vajag. It kā Krievijā savādāk svētkus tos svin. Tāpat viņi piedzerās samet visu kaut kur visādas atkritumus. Tāpat pie mums notika. Aiziet uz kapiem un savediet kārtībā, ja jums tik šausmīgi tas rūp. Es vienkārši nesaprotu priekš, kam, pat es jums teikšu, līdz kāru sākumam, to vēl visu varēja ciest. Bet, kad sākās tā agresija, es nezinu, kaut kas manī salūza. Vienkārši salūza, un es pret visu esmu. Vienkārši pret visu, ko kas ir saistīts ar padomu savienību, kas taisīts ar Krievijas propagandu. Ja vienā vārdā to sauc par ruskī mir arī. Jā, nu man negribās, tā es negribu, sapratiet, mēs dzīvojam tādā valstī, kur cik procenti Krievi runājoši cilvēki, kā 30, 40. Nu 40 ir, jā. Un man negribās sadalīt mūs, mēs nedrīkstam to darīt. Mēs redzējām, kas notiek, kad sadala. Mums kaut kā jābūt kopā, un es neizturos slikti pret Krievu tautības cilvēkiem, nekādā gadienā. Ir labi cilvēki un slikti. Tāpēc tas man bailīgi par to teikt, kad ruskī mir, labāk teikt tā, kad Putina agresija. Man tā liekas tā drīzāk jāsaka, jo ir cilvēki, Krievu runājoši ar cilvēku, un pat no Krievijas man ir daudz paziņu un daudz draugu, kas šodien pat tiešām ir pret šo karu un pret valdību. Nesen intervijā Ksenija Sobčak jums vaicāja, kāpēc saistībā ar Ukrainu rietumi vaino visu Krievijas sabiedrību. Jūsprāt, vai mums būtu jāgaida tagad tāda savu veida grēksūdze no Krievijas sabiedrības, gan no tiem, kas skaļi atbalsta Putinu, gan no tiem, kas uz šo karu noskatās klusējot un baidoties, ko teikt? Nu, tas viss notiks pēc tam. Pašreiz nevar. Pat tie, kas domā savādāk, viņi tieši neko pateikt nevar. Es skatos uz nevar vai nedrīkst vai baidās? Baidās, noteikti. Baidās. Noteikti. Un es saprotu, es pat nevaru nevienu mudināt to darīt, tāpēc, kad paskatīties, viņi dod pa 20 gadiem cilvēkiem. No, es, piemēram, uz sevis neuzņemtos tādu salauzt cilvēkam dzīvi. Šausmīgs laiks. Es domāju, ka Puķins visvairāk izdarīja sliktu savai valstī. Nu, nerunāt par Ukrainu, vispār nerunāsim. Ja? Tas pats par sevi saprotams, ka to, ko viņi dara tur, tas ir šausms. Tas ir kaut kas nepiedodams.
Es pieļauju, ka jūs Putinu esat redzējusi klātienē. Nu, es nezinu, cik tuvu, bet gan ir kādi pasākumi bijuši. Tuvāk nekā jūs ar mani sēžat. Oho. Kāds ir jums tāds portrets par viņu izveidojies? Kādu jūs viņu redzējāt kā cilvēku? Kāds jums ir raksturojums ir? Jo daudz saka, ka tas pirmais iespējas it kā pat esot patīkams. Es runāju ar mūsu bijušo prezidentu Vairvīģi Preibergu. Un viņi teica, nu viņš ir tāds tipisks čekis. Sākumā varbūt viņš ir draudzīgs, tad atkal viņš kaut ko pabaida. Viņš ir tāds ļoti... Nē, ar mani tikai draudzīgs. Pabaida, es nesagaidīju to momentu. Bet, jā, viņš var atstāt ļoti labu iespēju. Tas ir taisnība, tā ir taisnība. Un tas bija sākumā. Pēc kādu laika, jau laikam pēdējos 5 gadus, es viņu neredzēju un ar viņu nestikos. Es domāju, ka ar viņu kaut kas notika. Kas ar viņu varēja notikt? Vai Covid laiks varēja ietekmēt vai kas cits? Noteikti Covid laiks, jo man, piemēram, ir pazīstami cilvēki, kuri vienkārši iekrita šausmīgā depresijā Covid laikā. Tie lielie galdi un tas viss saka par to, ka cilvēks patiešām ir ļoti lielā depresijā. Es domāju, ka viņam ir daudz ārstu, kas varētu palīdzēt, bet tas nav tas vairāk cilvēks, kurš bija sākumā. Kaut gan sākumā, laikam, uzreiz vajadzēja saprast, ka no tās mājas cilvēks nevar likt valdībā. Čekas vai VDK mājas? Jā. Viņiem tur nav ko darīt. Tāpēc es piedāvāju Maksim Galkim. Par ko es ar tik daudz komentāru saņēmu. Ak, Dievs! Kāpēc viņiem tas nepatīk? Es nesaprotu. Viņiem vajag tādu cilvēku, kas sit ar kulaku pa galdu. Nu, mēs rietumu var vērtēt Putinu dažādi, bet ir skaidrs, ka viena liela Krievijas sabiedrības daļa viņu atbalsta. Grūti varbūt tādus patiesus to sabiedrisko aptauju datus iegūt mūsdienu Krievijā, bet nu, to var redzēt, ka ir liela Krievu daļa, kas domā tā kā Putins. Kāpēc? Kas es domāju, ka tā ir daļa, kas ir no provinces, kur skatās tikai televizoru, kuriem nav kompjūtera. Es domāju, ka tā ir tā lielā daļa, un viņa ir lielākā. Un pārējie tiem, kam ir izdevīgi. Es domāju, va tikai tā to var sadalīt. Visi nu, jauni cilvēki un no centrālajām pilsētām, es domāju, ka viņi domā savādāk. Nu, pusi jau aizbēg noteikti. Vienā intervijā jūs diezgan skarbi teicāt par cilvēkiem, kas šobrīd ir Kremlī, kas ir Krievijas varas virsotnējums. Intervija bija krieviski, jūs teicāt, sumašečī ļuģi tam siģā. Tad, kā tas būtu latviski, ka jukuši, ja? Jukuši cilvēki tur. Nu, tas nav normāli, ka 21. Gadsimtā cilvēki sāk karot. Zemi var nopirkt. Viņi varēja visu to Donbasu nopirkt, sarunāt uz sešiem cilvēkiem, sadalīt viņiem taču tas Ozera kooperatīvs. Un brīnišķīgi viņi varēja sadalīt to visu un nopirkt, un miers, viņi būtu tur saimnieki un dar, ko grib. Ar ezeriem, ar upēm, ar visu ko. Tas kooperatīvs, kur visi tie bijušie čekisti un visi tie no Pēterburgas tur kopā. Nu jā. Es domāju, ka prieš kam vajadzēja karot. Pažāloja naudu. Skopi. Jūs pat esat teikusi, ka ir bijis jūsu karjerā tāds periods, kad daļa Latvijas sabiedrības tās attieksme pret jums bija diezgan vēsa. Nu, daži jūs pat dēvēja arī par Krievijas dziedātāju. Tikmēr pašā Krievijā jūs uzskatīja par ārzemnieci un par svešo, bet tieši nenoliedzami tā. Padomju Savienības pastāvēšanas pēdējos gados tapa viena daļa dziesmu, kas ir jūsu zelta fonds. Kāda ir jūsu attieksme pret šo pagātnes periodu, piemēram, Ivars Kalniņš aktieris, kur mēs pirms nedēļas intervijām. Viņš teica, ka viņš šos PSRS gadus, ka viņš šo savu darbu Krievijā tagad grib izsvītrot no atmiņas un domāt tikai par šodienu un nākotni. Tie jūsu dzīvē ir svarīgi gadi bijuši. Jūsu karjerā. Nē, es tā neizturos pret to. Pirmkārt, man nepatīk domāt, kas bija vakar bija, tas jau pagāja, vairāk neko nevar atgriezt, izmainīt. Tas bija pavisam cits laiks, bija cita attieksme. Ja Amerikā bija New York galvenā pilsēta, kur tu var tapt par zvaigzni, ja? Visi angļu dziedātāji, Beatles, visi viņi no Anglijas.
Bet vajadzēja būt populāram Amerikā, Ņujorkā, visas tās studijas, visas kompānijas, ja, muzikālās. Viss bija tur. Tāpat Padomju Savienībā bija Maskava. Un tu nevarēji savādāk kļūt populārs. Tu varēji savā vietā, jā, nu, 2 miljoni, mums bija bišķiņ vairāk, ja, cilvēki. Es varēju būt populāri te, bet ne tālāk. Ja Maskava man, ja man centrāla televīzija vienīgā nerādīs, tad es nekļūšu populāri. Un galvenais, ka es nemaz negribēju. Es nekad negribēju dziedāt. Man tas vispār neinteresē. Varbūt ar to es bišķiņ atšķiros no pārējiem tiem populārajiem cilvēkiem Krievijā, ka man slingums iet uz televīziju, uz rādio, man negribas. Es gribēju vienmēr būt par ķirurgu. Un visi man draugi ir ārsti. Tā iznāca. Un nedaudz cilvēku saistīt ar skatu. Pavisam nedaudz. Vairāk rārstu. Un tāpēc, laikam, man tā tas bija vienalga. Un neko slikti es tur neredzu vairāk tajā, jo tajā laikā mēs normāli izturējāmies. Es atceros savu pirmo ierakstu tajā centrālā televīzijā. Dziesma Mušmiris vai mušmiris, jautrās jā, Mušmiris? Jā, Mušmiris. Mēs viņu vēl pēc brīža gribēja man pierunāt. Viņi visu visādi staigā vien apkārt, lai es nofilmējos. Kad priekš jebkuru dziedātāju Krievijā tas bija, nu, Padomju Savienībā, Krievija tā nevar teikt, ja Gruzija ir tāpat un Armēnija ir, viņiem tas, tā uguntiņa jaungada, tas ir galvenais svēt. Jūs man labojaties kļūdos, bet tas, ko es redzu, ka to savu pirmā uzstāšanās jums lielajā Krievijas televīzijā bija latviešu valodā. Jā, taisni tā. Latviešu valodā. Es pirms tam vispār dziedāju visu latviešu valodā. Es ņēmu amerikāņu mūziku, un Kaspars Dimitris rakstīja brīnišķīgs vārds. Pieskaries nerunā, vārdi būs nevietā. Piemēram, ja? Un daudz fiziskais, dabas dotais fiziskais. Visu to rakstīja man Kaspars. Un taisin tā man iepazina Krievijas auditoriju. Es taču dziedāju jau koncerts, jau tie bija sporta pils. Man vēl neviens nezināja. Man bija, laikam, 80% latviski dziesmas, man nebija krievu valodā. Vēl viena pēc tam parādījās Riezņiks un tādā veidā man parādījās krievu teksti. Vēl viena lieta, ko jums tie jūs kritiķi pārmet par to, ka taču PSRS jums deva pirmo atspērienu un pirmos miljonus, bet labojiet vai tā nav, bet es sapratu, ka tā, ja pa naudu mēs runājam, tad pirmā lielā nauda jums bija Japānā, nevis. Taisni tā. Japānā, jā. Jā, taisni tā. Pirmā man lielā nauda bija Japāna, 100 000 man samaksāja pa vienu dziesmu. Un uzreiz man bija kontrakts piedāvāts, kur Andrejs brīnišķīgā veidā pazaudēja. Un tas ir vienīgais, ko es nožēloju, jo priekš mans Japāna kaut kāda sevišķa valsts. Lēm vēl viens tās 2011. Gadā Krievijas vēstniecībā Rīgā no tagadējā Krievijas ārējās izlūkošanas dienesta vadītājs Sergeja Nariškina, tolaik viņš bija parlamenta vadītājs Krievijā, jūs un vēl virkni citi cilvēki šeit Latvijā saņēma Krievijas draudzības ordeni. Jūs bieži esat teikusi, ka mūzika un kultūra var vienot valstis, var vienot tautas, vai ar Putinu Krieviju tagad tāda godīga draudzība vairs ir iespējama? Vienīgais cilvēks, kurš, kad bija tā sanāksme Putina, kur viņš, atceraties, viņš prasīja, vai jūs esat par vai pret, Nariškins bija vienīgais, kurš... Viņš sāk raustīt valodu pareizi. Jā, es domāju, nu, vat, ka viņš man deva to ordeni, viņš vienīgais bija tāds, kas nezināja, ko teikt. Es saku, nu, vismaz paldies Dievam, ka taisnu viņš man deva nekā cits. Citādi man būtu jāmet ārā tas ordens. Man viņš vēl ir mājās. Bet es patiešām uzskatu, ka tik svarīgi ir, lai mēs būtu visi pasaules cilvēki. Lai nebūtu neviena krievs, gruzīns, amerikāns. Vat, lai mēs būtu tādi visi amerikāņi. Es dabīgi esmu par to, lai mums būtu savs nacionālais. Man, piemēram, patīk, ka Gruzija tagad ir Gruzija, Latvija ir Latvija. Mēs aizbraucam uz Igauni, Lietuvu savādāk sēdienu, savādāk valodu. Brīnišķīgi. Mums ir savi dziesmu svētki, tradīcija. Tā, nu, mums viņi vienmēr bija. Un tas ir labi, ka viņi ir. Tas ir ļoti labi. Mums savs tautas tērps, un viņš
nav kaut kur ieliktas kapitāli. Man tas viss ļoti patīk. Tāpēc, lai viņi man pārmet par to, ko es, starp citu, jūs sākāt par tiem 90. Es atceros, ka atcerieties, ka bija tāda pārēda zgļat, tad pirstrojkas laikā, un mums bija laiks, kā viņi saucās? Labvakar mums labvakar, bija. Labvakar, nē. No Šepkēvits un... Labvakar. Jā, labvakar. Maigi. Jūs pat tur uzstājāties. Jā, es tur uzstājos, un viņi gribēja visādi man iekost. Un, ja es kaut ko daru, es zinu, ko es daru. Un es par to visu esmu atbildīga, un es nekad nedarīšu neko sliktu. Es varu izdarīt kaut kādu muļķību, dabīgi, kā jebkurš cilvēks, kurš mēs neesam grēcīgs. Bet es nekad nedarīšu neko sliktu. Tāpēc man ļoti viegli dot intervijas, un tai pašai labvakara, tam Šepkēvits, un vēl bija tur viens. Ojārs Rubens un Edvīns Intēns vēl bija. Ojārs, jā, man liekas, ka bija Ojārs, mans. Jā. Man bija ļoti viegli, ļoti patīkami, mēs uzreiz sadraudzējāmies no tiem laikiem. Tā ka tikai nedaudz žurnālis bija tie, kas rakstīja, ka Laima Krievu dziedātāja, piemēram, tā kā seržants bija tāds žurnālists, kurš tā, man liekas, ka Eiropas Savienībā sēž. Viņš Saeimā deputāts bija. Bija, vairāk nav? Vairs nav, ne. Nu, pareizi, pietiek. Tad es viņam uzrakstīju, ka seržants vairāk nekad nebūs ģenerāls. Tā kā viņš tajā laikā gribēja uz man rēķinu kļūt populārs. Vot viņš bija tas, kas man nosauca par spiegu Krievijas, labi, lai Krievijas vēl es saprotu. Bet viņš nosauca man par amerikāņu spiegu un par Izraēlas spiegu. Tad jūs dubulta aģenti sanākat. Jā, Matahari. Vienkārši, viņš gribēja uz mani rēķinu, tik tāpēc man interesanti, ka viņš deputāts vēl kļuva. Tā vēl trūka. Kad es viņu izsaucu uz sarunu, viņš neatnāca. Tā ka viņš ir bailīgs cilvēks un bezkaunīgs. Es tā domāju. Jo citādi viņš nebūtu tādas muļķības man rakstījis avīzē. 90. Vēl jau vairāk viņam bija vesela schēma, ka es dzīvoju Latvijas vēstniecībā. Un viņam bija schēma, uz kurien es zvanu. Uz Ameriku, uz Izraēlu, no Krievijas, Latvijas vēstniecības. Baigais spieks es esmu. Vai viņš tikai pats nav no stūra mājas? Jūs man šo ieinteresējāt, būs jāpaceļ tie veci jā, aktīvi. Jā, vai es viņš neko nav no stūra mājas? Dzirdējis. Nu, tur bija vesela, jūs ko? Schēma, kāpēc es esmu spieks? Bet arī jūs to atceraties, jums tas ir bijis arī savā veidā sāpīgi, droši vien to lasīt. Ne sāpīgi, man gribēja sakauties ar viņu. Es viņu izsaucu uz sarunu televīzijas, lai viņš man par to pasaka acīs. Un viņš neatnāca. Laima vēl par mūsdienām, un es jums vēlos pavaicāt par Krievijas mākslinieku reakciju. Jums pēdējās intervijās daudz vaicā par vienu vai otru jūsu kolēģi vai bijušā kolēģa attieksmi Latvijā. Ne visiem īpaši jaunajai paudzei varbūt šie vārdi nav labi zinām, tādēļ es jums nevaicāšu, ko jūs domājat par Gazmano vai Kirkoro vai Larisu Doļinu. Bet par vienu cilvēku gan es jums vēlos pavaicāt, jo viņam ir sava un būtiska loma arī jūsu karjerā, dzēnieks Iļa Reznieks. Pirmās jūsu dziesmas ir ar viņa vārdiem, un tās guva liela atzinība, to nevar noliekt. Tagad viņš atbalsta Putinu. Atbalsta karu, un viņš arī intervijās sūdzās, ka radio vairs neatskaņo ne Pugačovu, ne Vaikuli. Sūdzās viņš? Jā, viņš grib, lai atskaņo? Ka neatskaņo, un viņam līdz ar to nav naudu, jo nav autortiesības. Viņi nevajag ņemt pierē, viņi nevajag ņemt galvā. Viņš tāds ir, viņam būt redziet, viņš pats sev pretrunāja. Viņš pats it kā ir par... Tajā pašā laikā viņš grib, lai tās dziesmas atskaņot, tāpēc, ka viņiem vajag naudu. Tas ir, ot jums atbildi, tā ir atbildi. Viņam pie vienas vietas tas Kremlis un vispārējais. Viņam vajag naudu, viņam vienmēr tas bija vajadzīgs. Un domāju, tā arī ar tiem pārējiem lielāko daļu, kas kāp tur ka uz manēžu skatuvus kopā ar tāpēc Putinu. Tāpēc es jums saku, ir skopi cilvēki, ir bailīgi cilvēki, ir, no, ir cilvēki, kam nav līdzjūtības sajūtas. Viņi tādi ir. Ko mēs varam taisīt? Ko mēs no viņiem varam gaidīt? Tas tāpat kā ir Dobermans dusmīgs un Golden Retriever, viņš vienmēr ir maigs sunīts. Nu, tāpat cilvēks sadalās. Nu. Varbūt vienkārši līdz karam mēs par to nedomājām, bet tagad viņi visu parādīja sevi. Nu, ko var darīt? Nu? Pēc kara parunāsim kādu, kas viņiem bija, kāds iemesls bija.
ir tādi jūsu līdzinie kolēģi, ar kuriem jūs vairs negribētu kontaktēties un kuriem jūs negribat zvanīt, vai ir arī tādi, kuri, nu, tas viņus varētu apdraudēt, ja, teiksim, jūsu saruna nonāk publiski, jo es jā, ir ar vairākiem arī cilvēkiem runāju šajā raidījumā, kuriem gadu gaitā ir draudzība ar Krievijas kolēģiem, aktrisi Lilito Zoliņa un Ivars Kalniņš un tā tālāk, un viņi saka, ka jā, ir daži tādi, kas vairs neņem zvanus, un ir daži tādi, kas runā čukstus, jo viņi baidās, ka viņas tur noklausīsies un tā tālāk. Jā, ir tādi cilvēki, kuriem es nezvanu, tikai tāpēc, ka es baidos, ka mans zvans viņiem kaitēs. Jā, kaut ko sliktu. Viņi nav daudz, bet viņi ir. Es nevaru tā rīkoties. Un ir tie, kas, ar kuriem es sarunājos un ar kuriem es draudzējos, un viņi visiem zinām. Un ir tādi, kuriem jūs vairs negribat zvanīt? Jā, ir tādi. Nu, es viņiem pirms tam nebiju zvanījis. Es vispār nesevišķi draudzējos ar telefonu. Man Elita palīdz. Laime ir zināms, protams, ka jums ir ļoti draudzīgs un cieši attiecības ar Alu Pugačovu un Maksimu Galkinu. Viņi ir šobrīd tiek milzīgi zākāti Krievijā, bet ļoti atzinīgi novērtēti daudz viet citur pasaulē par savu drosmi nostāties pretī varai. Abi ir bijuši arī bieži viesi Latvijā. Nesen man kāds zināms cilvēks, kurš Alu pazīst jau no 80. Gadiem, man stāstīja, ka pagājušajā vasarā viņš ir Rīgā saticies ar Alu un teicis Ala moidom tvoidom, tātad Ala manas mājas ir tavas mājas. Vai viņa jūt šo atbalstu? Vai, un kā tas ir pamest savas mājas, pamest savu dzimteni? Tas droši vien ir liels pārbaudījums. Es domāju tā, ka cilvēks, kurš aizbrauc un visu to pameta, ne aizbēg, bet aizbrauc demonstratīvi. Tas uzreiz viņam dod plusu, tāpēc, kad ja tu iegūsti un aizbrauc, tas ir viens. Kad tu zaudē un vienalga brauc projām, tas nozīmē, ka cilvēks, vat, viņš to darīja apzināti, un tas ir kaut kāds princips. Un man tas ļoti simpātiski ir. Ne visu var nopirkt. Nauda nav galvenais. Tā tikai liekas cilvēkam, ka pienāks pēdējā minūte, tā būs vispār pēdējā vieta, ko aizņems tavs smadzenes. Uzņēmējs Jūlijs Krūmiņš man nesen teica, ka šai sakarā, ka zārkam jau nav kabatu. Nu taisnība, tā viņš malats pareizi saka. Alu Pugačova un Maksims Galkins, es minēju, bieži viesi Latvijā, un arī pagājušajā vasarā Maksims Galkins bija, un mēs redzējām, cik liela ir arī publikas atsaucība, ne Rīgā vai Daugavpilī vai Liepājā, bet, piemēram, Rojas estrādē viņš bija, un tā bija ļaužu pilna, un sākot no maestro, kuru viņš tur parodēja līdz daudziem citiem, es dzirdēju ļoti atzinīgus vārdus, un tādā veidā varbūt cilvēki arī, atbalstot viņu nostāju, viņu sabus devās uz koncertiem un gaida arī šovasar, vai viņiem, nezināt, ir plāns arī Latviju apmeklēt? Plāns, ir, jā. Ir plāns. Es biju viņu koncertā, es domāju, ka daudziem... Izrēlā, jā? Nē, Latvijā. Ah, tur, Izrēlā viņi bija pie manas. Jo man bija koncerti Izrēlā. Latvijā, Jūrmalas Dzintara koncertzālē, es domāju, ka daudziem krievu valodas runājošiem cilvēkiem bija kauns par to, ka Galkins runāja 20 minūtes latviski. Man tas bija šoks to skatoties. Kā jā. Viņš to var iemācīties? Vienkārši malacis. Vienkārši malacis. Bet tādas lielas akcenta viņš varēja runāt. Viņš parādīja jā. To, ka tiem, kas baidās sākt runāt latviski, baidās sākt mācīties latviski, ka to var izdarīt. Nebaidieties. Jo daudz ir, nu, šausmīgs kompleks. Man tā liekas, ka tā pirmā kļūda mūs pirstrojkas laika, nu, 90. Bija, ka mēs tomēr atstumām to krievu tautības cilvēkus, stipri atstumām, neintegrējām. Pa 30 gadiem es šodien domāju, ka nebūtu neviena, kas nerunā latviski, ja būtu pareizi to politiku izveidojuši. Jo daudz, es zinu, tāds cilvēks, kur principiāli negāja mācīties, nelaida savus bērnus latviešus bērnu dārzos, viņi bija apvainojušies.
tā bija kaut kāda kļūda. Mums tomēr vajag kaut kā sadzīvot kopā. Mums nav citas izējas. Laimie par valodu jums. Protams, ir daudz dziesmas, jūs zināmākās dziesmas, ieskaņotas krievu valodā. Es nezinu, varbūt jūs šobrīd arī esat pamanījuši. No Latvijā šobrīd ne tikai Latvijā ir tāds, es neteikšu, tas ir naids, bet tāda bremze visam uzlikta, kas saistīts ar krievu valodu, ar krievu kultūru un vai kur kāds uzraksts publiskā vietā ir krievu valodā. Jums droši vien par to ir savā tieksme, jo jūs krievu valoda ir jūsu darba valoda daudz gadu garumā bijusi. Es atkal turpināšu būt kaujinieks. Kā tas bija 90. Tāpat tagad. Tāpēc, ka es pati, pati tiku tam cauri. Kad sākās karš, man pirmā doma bija, kā? Es negribu dziedāt tās dziesmas krievu valodā. Es nedziedāšu, es nevarēšu. Kā es to varēšu? Un kādu laiku, laikam, kādu mēnesi, manī bija tāds protests. Man palīdzēja Ukraiņa, kur teica, Laima, neļauj privatizēt valodu. Beidz! Nevajag tā. Viņi man palīdzēja. Tie brīnišķīgie cilvēki, kas tagad, kam krīt bumbas uz galvas, viņi man par to. Viņi man palīdzēja tikt no tā ārā. Jo es domāju, kas ar man būtu bijis? Es būtu sevi pazaudējusi. Ja es būtu sākusi to kaut kā kultivēt. Nedrīkst. Nedrīkst padoties. Es dziedāju krieviski, es dziedāšu krieviski, es dziedāšu latviski, es dziedāšu angliski, un cilvēki runās krievu valodā un angļu un franču, un kādā grib. Un lai viņi iet tālāk ar saviem likumiem, ko viņi izdomā, tātad krievu valoda piederēs viņiem, lai viņi ņem savus pieminekļus un tur lai ņemās. Mēs runāsim, kā mēs gribēsim, un viens otru sapratīsim, un izturēsimies labi. Un vat, es esmu par to. Vat, lai man nosod, lai. Laim pabeidzot par šodien. Kad jūs pati bijāt pēdējo reizi Maskavā un kā jūs redzat savu darbību Krievijā, savu iespēju atgriezties uz skatuves Krievijā? Vat, es tā domāju, ka tas bija kaut kāds politiskais gājiens. Es zinu pirmo kanālu, es zinu tos cilvēkus, kas tur ir galvenie, jo tik gadus es tur esmu uzstājusies. Pēkšņi, man liekas, ka novembrī vai decembrī viņiem bija tāda pārraida. Galvenā viņa tas super šovu. Golas. Golas. 60 plus. 60 plus, jā. 60 plus. Un pēkšņi man sāk saukt. Es tik ilgi nebiju bijusi tajā televīzijā. Es visu laiku atteicos. Tā man tās bija, tad es negribēju braukt. Un tas golas visu laiku man zvan un zvan. Tad es izdomāju, ka man ir COVID. Es vēl kaut ko, es visu kaut ko sacerēju, nezinu ko. Un es netiku vaļā no viņiem. Jebkur naudu maksās. Gal galā viņi man lidmašīnu atsūtīja. Tas nebija iespējams sagaidīt no pirmā kanāla, lai viņi tev privāto bortu dod, ja? Un kā es neiedomājos, ka tas ir kaut kā saistīts ar tālāko viņu ideju? Laikam tā bija kaut kāda komanda. Kamēr Sirdjučka nesāk teikt, ka viņi novembrī ot šitām viņam piedāvāja jebkuru naudu, lai tikai viņš brauc, Andrejs Daņilka, ja? Un tad es domāju, aha, ļoti interesanti. Laikam, kāda viņiem varēja būt tā doma, ko viņi to gribēja? Es nezinu, bet izskatās tā, ka viņi bija domājuši, ka viņi paņems to Kijevu divās dienās un redz, kā ar mums visi kopā ir. Un no Latvijas, no Eiropas Savienības, un no Ukrainas Daņilka. Un vat tā tas izskatījās pēc tam. Vat es nezinu, mēs nekad neuzināsim, vai tas tā bija. Bet tā tas izskatījās. Un taisni man Andrejs uz to uzved uz tām sliedēm, Daņilka. Jo es divreiz lidoju ar privāto lidmašīnu. Tikai tāpēc, lai aizbrauktu tur žūrijā pasēdēt. Pirmais kanāls vienmēr tik ļoti nebija devīgs.
Kam ir jānotiek, lai jūs atkal būtu Maskavā, lai jūs uzstātos uz skatuves Krievijā? Nu, man jau smējās patiešām. Ir jābeidz karam pats pa sevi. Ja tā ideāli ir jābūt cilvēkam, prezidentam Krievijas tam, kas šodien ir pret šo karu. Ne tam, kas pēc tam kaut kur tur izlīdīs, bet tas, kas šodien ir pret karu, kurš sapratīs un mācies pateikt cilvēkiem, ka viņiem vajag savu vainu atzīt. Lai cilvēki vispār dzirdētu to cilvēku, lai klausītos tajā prezidentā, viņiem ir jābūt, lai Ukraina noticētu. Tam ir jābūt cilvēkam, kas šodien. Tāpēc es piedāvāju Galkinu. Brīnišķīgs kandidāts. Nu, daļa joka, bet daļa patiesības. Ja mēs paskatāmies uz Ukrainu un sākumā par Volodimiru Zelenski, daudzi smējās, kas te tagad būs tik liela valsts un to vada komiķis. Jā, pat nevajag Zelenskais. Un šobrīd cilvēks saka, viņš ir viens no spēcīgākajiem līderiem pasaulē. Jā, jūs paskatieties visus prezidents, kas viņi ir bijuši pirms tam. Reigans bija aktieris. Jā. Ne katrs prezidents, kurš ir bijis, zina, četras valodas, kā piemēram Maksims Galkins. Un mēs redzējām, kā viņš viegli iemācās latviešu valodu. Tā kā, kāpēc viņš vai nevar būt prezidents? No brīnišķīgas ģimenes, labi audzināts. Mēs redzam bērnus, kuri patiešām, tas, ko mēs redzam tur Instagramā, tas vēl nav viss. Piemēram, es tos bērnus zinu, tā tu mājās. Viņi ļoti pieklājīgi, ļoti jauki bērni. Viņi nekad nav, viņi ir... Es kādreiz, mēs ar Andreju aizbraucām, kamēr nebija, Alu vēl nebija gatava, viņi tur dierbās, un kā tie bērni ar mums, kādas sarunas veida, kā viņi mums gribēja, nu, iesaistīt tajās savās sarunās, un pēkšņi, kā parādās vecāki, viņi pazūd. Nav tā, ka viņi grib, lai viņus visu laiku kāds ievēro. Viņi tik labi audzināt bērni, maz viņi tādi es esmu redzējis, maz. Tā kā viņš ir pierādījis, ka viņš ir brīnišķīgs tēvs, un inteliģents cilvēks un ar savu pozīciju, kur nemainās, pat ja tas nav izdevīgi. Laim, mēs esam krietni daudz runājuši par citiem. Ir laiks arī parunāt par jums pašu un mūsu raidījumā. Mums ir sadaļa, kur mēs palūkojamies arhīvos gan radio, gan televīziju, gan kino un arī preses arhīvā. Un es laim piedāvāju sākt ar presi. Jo es mēģināju atrast pašu pirmo reizi, kad vārds Laima Vaikule vispār ir pieminēts, un cilvēki par šādu cilvēku ir uzzinājuši. Tad, nu, pirmā reize, kur ir jūsu vārds, ir 1968. Gada decembris. Ak, Dievs, tā kā kaut kāda cita Laima ir bijis. Nē, tā ir tā pati. 68. Gada decembris, laikraksts Padomju jaunatne. Un te būs tagad maz citāts, ieklausieties. Skola kā jau skola. 8. Klasē gan ir tik daudz priekšmetu, ka reizēm iznāk ko padomāt. Pat dziedāšana aizmirstas. Lai arī dziesmā pavisam pareizi teikts, kā es varu nedziedāt. Nevar. Jautājums tikai, kur lai tiek pie dziedāšanas. Tādas kartupeļu talkas nedēļas nogalē ropažos Vidzemes kolhozā, rudens sākumā paiet ļoti ātri, un tur tad tiešām ir īstā opera. Kā brīvs laiks nāk dziedāšana. Nevar jau žēloties arī par skolu, sevišķi skolotāja Paura. Savās latviešu valodas stundās bieži vien skubin uzsākt kādu tautas dziesmu, bet ir jau vēl fizika, ķīmija, algebra un dabas zinības. Varbūt tāpēc sadūšojāmies aizbraukt uz VEF kultūras pili. Jā, abas ar Laimu Vaikuli, klases biedreni, arī tādu pašu lielu dziedātāju. Pieteicāmies Jāņa Krūzīša vokālajā studijā, un apakšā ir paraksts Velga. Tad, nu, Velga ir... Eisak, kur kļuva par ārsti. Un dēļ viņas es aizgāju uz VEF kultūras namu un iepazinos ar maestro Zahodņiku, kurš strādāja ar Raimondu Paulu. Leonīds Zahodņiks, kurš man borēja galvā bez galga, laikam savus 5-6 gadus. Tur vēl Siksna parasti pie viņa gulēja. Un Viktors Lapčenoks ir pie viņa mācījies. Jā, bet tādi mēs mājās pie viņa gājām. Mm-hmm. Parasti es tur redzēju, Siksna parasti tur gulēja. Tas bija mīļākais skolnieks. Un es.
Un viņš man visu laiku stāstīja, ka tu būsi labākā dziedātāja Latvijā. Es vispār netaisu dziedāt. Nu, nenopietni. Es domāju, tas tāds hobija būs. Nē. Viņš man iestāstīja, ka man ir jādzied. Laikam, es domāju, tas ir pirmais cilvēks. Un visu laiku viņš man gribēja iepazīstināt ar Raimondu Paulu. Divas reizes viņš saved mūs kopā. Un katreiz nesanāca, tāpēc, ka es biju pārāk maz. Jūs pieminat Raimondu Paulu. Tad, nu, šeit ir stāsts no 1970. Gada laikraksts Komunisma rīts, tas iznāca Tukumā. Bet te nav stāsts par komunismu, te ir stāsts par jūsu, es pieļauju, ka tā ir tāda viena no pirmajām jūsu publiskajām uzstāšanās reizēm. Notiek VEF kultūras pils estrādes ansambļa koncerti Tukumā, Durbes parkā un Kandavā Ozolājos, Ozolāju estrādē. Un dziesmas izpilda arī Rīgas pilsētas padomju estrādes dziesmu un izpildītāju konkursa diplomande Laima Vaikule. Un jā, jūsu, es saņēmu 4. vietu 12 gados. Un jūsu pirmā dziesma ir Raimonda Paula dziesma. Es, šeit viņa izpildīs Nora Bumbiera, jo, protams, tai laikā vēl jūsu ieraksta netop. Bet vai jūs atminēsit šo dziesmu? Es tikai tā, lai ieskanās, uzlikšu mazu fragmentu, jo, ja var ticēt presē, tad tā ir tāda pirmā Raimonda Paula dziesma lielākā koncertā, kur jūs dziedat. Paklausieties, bet Noras Bumbieras izpildījumā. Noras Bumbieras izpildījumā labi zinām dziesmu, bet izrādās tā ir viena no pirmajām, kur jūs dziedājāt lielākā koncertā. Nu, noteikti Nora dziedāja 100 reizes labāk. Bet es vēl dziedāju, atceros ar rādio orķestru, bija kaut kāda koncerta. Man vienmēr bija kaut kāds sēkliņas kabatā, saldējumi divi, un man sauc par mazo, un viss smējās vienmēr par mani. Un es vēl koķetēju ar muzikantiem, man bija 12 gadi, tad man likās, ka visi mani iemīlējušies. Un kad braucām no koncerta, viņi visi ar to ansambli, ar meitenēm tur koķetē, un nevairāk, neviens man nemīlēja vairāk. Viņi smējās par mani, es domāju, ka viņiem es baigi patīku. Tā kā tās manas atmiņas, un dziedāju uz tādu dziesmu. Unsere Straße geht auf und nieder. Nezinu, kāpēc vāciski. Modeļa nams man bija sasējis kaut kādu uz galvas. Jā, kaut kādu lenti. Es biju šausmīgi modīgi izgāju skatu un nezināju, kā iet projām, uz kurien jāiet. Jo gaisma acīs, un tu vairāk neko neredzi. Vot tie man tās pirmās galvenais atmiņas. Tā Unsere Straße un tā lenti te iesiet un neredz, uz kurien iet. No, tas ir tāds mums pārējās tās dziesmas, laikam jau gāja pēc tam. Laime, es gribu pieminēt vēl vienu publikāciju, tas būs laikraksts Jūrmala, 1980. Gads, un šī raksta autors ir Aivars Baumans, raksta nosaukums Pērles, krāsas un skaņas, un tas būs par jūsu varietē programmu Jūrmalā. Viens citāts, kopiepspaidu var izteikt pavisam īsi, temps un dinamika, ko vēl pastiprina eksotiski krāšņie tērpi. Tāpat tiešām ir īsta varietē izrāde, temperamentīgs šovs, kurā grūti un diezina vai vajadzīgs izdalīt atsevišķus priekšnesumus vai solistus. Un tomēr, vokālistu vidū atmiņa fiksējusi stopkadru – Laimas Vaikules dziesmas. Laikam jau tādēļ, ka viņas sniegumā jūtama sava nianse, individualitātes, izpausmes, bet ar dziesmu Tu man pazud rītausmā, Laima Vaikule varētu droši stāties arī daudz plašākas auditorijas priekšā. Pareizi visu uzrakstīju. Pazaudēju tik daudz gadus. No tā bija Padomju Savienība. Ja tu nebija Maskavā, tevi neviens nezināja. Par šo laiku Jūrmalā, Jūras Pērlē, kas ir tas skaistais? Un kas ir tas, varbūt, ko jūs negribat atcerēties? Vai tur viss bija skaisti? Man nekas nekāda noslēpuma nav. 6 gadi bez miega. Es braucu uz darbu. 8:00 vakarā, jo man pirmā programma, es biju šausmīgi bagāta. Man bija 900 rubļi, alga.
Es strādāju trijās programmās. Jūrmalā, Jūrspēlē un Jūrspēlē augšā. Apie savu vēl bija Kāburga. Ceturtā. Un vēl pēc tam es dziedāju, tā kā mēs teicām, dejās, ja, kur mēs vēl saņēmām naudu, kur pasūtīja mums publika maksāja. Katru pirmdienu mēs gājām uz pirti, mēs galu galā viņu nodedzinājām pirtā saros. Nu, ne, jo mēs vienkārši, mums patika braukt pirmdienās vakarā uz pirti, un tur pa daudz samet malks, un cilvēki nebija, kas to regulēja, un tur sākās šausmīgs ugunsgrēks. Un... Bet laim, es tajā laikā vēl biju tādā vecumā, ka mani neviens iekšā droši vien nelaist varietē, bet man ir interesējis, kas bija tā publika, kura gāja vai varēja atļauties tur iet, nu droši vien tie bija, nezinu, rūpnīca strādnieki arī bija. Kas, nē, bija, nē, nē, kas tie nē, bija par cilvēki? Nekā. Nē, parasti cilvēki varbūt varēja tur tikt kādā darba dienā, ja viņi laicīgi nopirka tās biļetes, es nezinu, kā viņi tur vispār varēja tikt. Galvenokārt, tur bija vainu populāri, nu sevišķi, ne, visu gadu bija populāri. Piemēram, es tur redzēju ar kādī Raikina. Viņš arī ļoti pozitīvi šai pašā laikrakstā Jūrmala ir izteicies par jums un programmu, ko viņš ir redzējis. Jā, nu, tur bija galvenokārt aktieri, slaveni. Tad biznesmeņi nebija, bet bija tie, kā viņš sauc? Spekulanti. Spekulanti, jā. Tie tur bija. Nu, tā viņš toreiz sauc. Un valdība, laikam, valdības kaut kā tuvu valdībai vīri. Čekas vīri? Pieskatījus. Čekas, nu, vīri noteikti bija. Es atceros, kā mēs smējāmies vienmēr. Mums bija tāds zāles pārzins. Viņam saka, viņam rāda to Госбеза опасность, viņš saka, zes niet nikakaja opasnost, zes niet nikakaja opasnost, viņš nelaiž viņus iekšā. Bet bija tādi, kas tur strādāja. Laima, šis jūsu laiks varietē programmās un koncertu uzstāšanās ir fiksēts arī 1979. Gadā, cik es redzēju, tas ir iespējams pirmais ieraksts, kur jūs esat filmēta, filma Inspektors Guls, 1979. Gads, vairākas filmas epizodes top Jūras pērlē, un šeit jūs izpildījumā būs cover versija grupas Cold Blood dziesmai Law and Behold. Jā, nu, te tieši apmēram tas... tāda mūzika es tad dziedāju. Vienkārši viņi redzēja man pērlē, man es atceros to laiku. Nu, šī filma Latvijā nav rādīta, jo, cik es redzu, viņa ir uzņemta, nu, vien Maskavas televīzija viņa ir uzņēmusi, viņa ir krievu valodā, tā kā viņa šajos laikos vairs nav rādīta, bet lai mēs atminām ļoti 79. Ļoti gadā, smieklīgi. Šī ir pirmā reize, kad jūs tiekat filmēti, paskatīsimies. Tad ir skaņa. Oh. Tā, tuliņ, tuliņ. Es viņiem prasīju, kāpēc jūs man tā tik slikti nofilmēt? Viņš saka, laimes speciāli, tāpēc, ka mums bija jāparāda rietumi. Un tie rietumi, tie ir tādi kā vampīri. Un tāpēc tur tāda seja un... Tā pirmā filmēšanas kino pieredze, tās ir vien pārdesmit sekundes, bet nu tā ir tā pirmā reize, kad jūs esat kameru priekšā, kad jūs ierauga. Bet es, pēc, kad es sāku dziedāt, es tā iemīlēju savu profesiju, ka man pilnīgi vienalga bija, vai viņi filmē, vai viņi, ja man piemēram ir darbs, mans sevišķi mēģinājumi, man nekad no turienes nevarēja atraut. Nekādas filmēšanas, nekādas tur... Es speciāli strādāju pret to, lai es būtu populāra. Un te arī es dziedāju un dziedāju, ko viņi man piesējās. Es pat redzu sevi. Lieku reizes neuzsmaidīju. Nākamais ieraksts, kuri laimes jums un klausītājiem skatītājiem grib parādīt, ir 1981. Gada beigas. Jūs pirmais ieraksts Latvijas televīzijā, raidījums Gadu Mijas melodijas.
Un šeit mēs dzirdēsim vienu pārrakstītu Maikla Džeksona dziesmu. Es nezinu, kā tolaik bija ar autortiesībām. Diez vai jūs rakstījāt Maiklam Džeksonam un prasījāt atļauju. Noteikti, ka nē. Mēs uzrakstījām noteikti Raimonds Pauls. Un šeit vārda autors ir Kaspars Dimiters. Un ieraksts ir veikts Jūras pērlē. Un arī viesnīcas Latvija bārā melodija. Ar maz fragments no Latvijas televīzijas gadumīs melodijām. 81. Tā gads. Ir atbilde tam, vai es sāku dziedāt krieviski vai latviski. Laima Vaikule. Es kā brīnos, kā kaut ko tāda ļāva rādīt Latvijas televīzijā, jo, teiksim, tā ir diezgan tādas kailas jūs tur esat. Tā ir mūsu pēc sievēr, priekš pirmā kanāla. Jau vienmēr gribu smaidī. Tā kā mēs šeit redzam tādas birītās programmas, jā, jūs pērlē. Jā. Tas bija tā kā it kā šodien. Jā. Tāpēc, ka tas nebija tāds, tā kā var iet teikt, ar spāvām galvās. Tas... Vēl jāsaprot, ka tas ir dzīvē, jā, ja? Tas ir dzīvē. Tā, bez pārrakstiem, bez... Bez tā, lai varētu salabot kaut ko. Mums no tiem laikiem šie tērpi vēl ir saglabājušies. Nē, es pat nesen ieraudzīju, domāju, kuriem man tāds tērps bija? Jā, jāatcerās, ka neko jau nevarēja nopirkt. Tas bija laiks, kad neko tu nevarēji nopirkt. Tie viss kurps, viss zābaciņi, viss tas ir uz pasūtījumu. Nezinu, kādu krāsu, lai dabūtu zeltu, lai dabūtu sarkanu, lai dabūtu... Oh! Andrejs ar Ropčiku dziedu. Jā, tas ļoti nu, smieklīgi. Nu, šāds ieskats mēs pēc tam viņu ieliksim. Tas ļoti smieklīgi viss ir. Tik naivi, zini. Tas vēl vien. Jūs sakat naivi, nezinu, man būs interesanti dzirdēt, kā jūs raksturosit savu nākamo priekšnesumu. Tas tad arī būs jūsu pirmais izpildījums uz lielās skatuves, uz Maskavas skatuves centrālajā televīzijā. Es saprotu, ka programma 84. Gadā top Latvijas televīzijā režisors Svetlana Rudzīte, dziesma Jautrās mušmiras. Un centrālā televīzija to paņem arī raidījumam Zilā Guntiņa, kas bija ļoti populāra. Viņi to nofilmē Maskavā. Un... Es strādāju Hāmeras centrā. Un tas apmēram tāpat kā 70 kaut kurā gadā filma bija, viņi ieraudzīja mani naktsbārā un viņi gribēja, lai es būtu kadrā. Tieši tas pats notika Maskavā, tikai jau pēc vēl gadiem, kad tā Uguntiņa gribēja mani nofilmēt. Es ilgi nebija ar mieru, es teicu, ka man ir mēģinājums, man nav laika. Tā viņi atnāca un nofilmēja citā pavisam vietā, tikai lai es būtu tajā Uguntiņā. Tātad dziesma Jautrās mušmiras, grupas Cool Liktes. And the Gang dziesmas Big Fun pārtaisījums un latviešu valodas Kaspar Dimiters teksts vārdu. Kaspars Dimiters. Te sākumā būs tas, kas ir Rīgā bijis, un tālāk būs jau Maskavs. No Rīgas ir fotogrāfijas. Tā ir tālā M. Vaikula, ko mēs pazīstam tālāk. Tā faktiski tie pirmie soļi, kā jūs tās televīzijas programmas tapu laikam. Taisnība tā. Jā. Un tas ir mans sākums. Dejošana daudz un jā, kustības. Un latviešu valoda, neaizmirstiet. Jā, man tas arī bija pārsteigums, jo man bija tāds priekšstats, ka jums viss sākās ar Ļaunķievu un Vernisāžu. Jā, tā nav taisnība. Man bija 6 dziesmas ar Raimondu un Rezņiku. Pārējais, es biju latviski. Šeit horeogrāfija, tērpi, es, visu, jūs es. Pašas idejas. Tātad. Es vienkārši taupot laiku atkal. Un make-ups arī mans. Un šeit jau mēs nonākam pie jūsu sadarbības ar maestro Raimondu Paulu.
kinožurnāls Padomi Latvija, tā vēl ir Padomi Latvija, 1987. Gads, bet svarīgi, ka šajā kinožurnālā ir fiksēts jūsu darbs šeit pat Latvijas radio studijā, gatavojoties jūsu pirmajai lielajai programmai Maskavā. Un te ir fiksēta arī grupa Remix un Maestro un jūs pie Latvijas radio ierakstu pults. 87. Gads. Ir video? Ir video. Tas ir kino pats saglabājies. Nezinu. Tas ir kino saglabājies. Ai. Es visu atceros. Lūdzu. Uvidela vse strana. Nesen šos jaunieši iepazinusi visa valsts. Kinožurnāls krievu valodā. Jā, lūdzu. Kak i laimu vaiku. Un iepazinuši arī laimu vaiku. A ih krjosnu atcu. Es tam nezināju par tādu. Un par viņu krustāvu var saukt Raimondu Paulu. Točkai atšķiota всесоюзной популярности stali их выступления в Москве в концертном зале Россия. Февраль 1987 год. Nu, lūk, tas ir filmēts tepat pirmās lielās uzstāšanās. Bet es domāju, kāpēc es to visu neatceros? Tāpēc, ka man vienalga. Viss, kas man nebija vienalga, es ļoti labi atceros. Pat 3 gadu vecumu es atceros. Nu, tā bija tikai moments tāds spilgts. Bet šito es visu neatceros. Nesvarīgi. Tad man interesēs, vai jūs atcerēsieties vienu notikumu no 1996. Gada. Ja mēs pie video esam, es gribu parādīt vienu video no Latvijas televīzijas panorāmas arhīva, kur es atradu, un tas nebūs saistīts ar mūziku. Tas diezgan lielā mērā sasauksies ar to laiku, kurā mēs dzīvojam šodien, un par to politiku visu, par kuru mēs runājām šodien. Vienvārds sakot, šeit ir stāsts par to, ka Sankt Pēterburgas pilsētas vēlēšana komisijas pārstāvis paziņojis, ka latviešu dziedātāja Laima Vaikule pārkāpusi vēlēšanu likumu, tāpēc prokuratūrā iesniegti materiāli par dziedātājas saukšanu pie atbildības. Laima Vaikule neatļauti aģitējusi par mēra kandidātu Anatoliju Sobčaku, piedaloties koncertā Jaunieši par demokrātiju. To es atceros, jā. Tūlīt noskatīsimies, kāda bija jūsu reakcija, uzzinot, ka jūs gribas saukt pie atbildības. Pie tā mēs neesam pieraduši. Tātad šī sižeta nosaukums ir Laimai Vaikulei draud tiesu darbi. Sižeta autors žurnālists Sandīs Simjaunovs 96. Gads panorāma. Laikā Laima Vaikule aicinājis balsot par demokrātisko spēku kandidātu pašreizējo Sankt Pēterburgas mēru Anatoliju Sobčaku. Šo aicinājumu vēlēšanu komisija novērtējas kā vēlēšanu likuma pārkāpumu. Vēlēšanu komisija neesot izdevies noskaidrot, vai Sobčaks pasūtījis reklāmu, vai tā bija paša Laimas Vaikules iniciatīva. Pat Laima mums šodien apstiprināja ziņu par to, ka koncerta laikā aģitējas par demokrātu kandidātu. Viņa to darījusi atbalstot Krievijas demokrātiju. Man bija tāds garstāvoks, un es redzēju tik daudz jaunu cilvēku savā priekšā, kur es zinu, ka pus no viņiem vismaz lielākā neies noteikti uz vēlēšanām. Tā bija, ka es viņus varbūt ne piesaucu, bet atgādināju par to, ka ir vēlēšanas un ka man simpātisks ir Sobčaks. Un kāpēc ne? Gadījumā, ja prokuratūra nolems ierosināt kriminālu lietu, Laimai Vaikulei par to, ka viņa atbalsta demokrātiju Krievijā, būs jāstājas Krievijas tiesas priekšā. Ak, Dievs! Nu, tad sēdēsim cietumā. Rotvēlē redzēja. Tāda bija jūsu reakcija, nu tad sēdēsim cietumā. Tāda mana reakcija. Nu, es saku tikai to visu skatoties, tu redzi, kas tu esi. Laima, un tagad pie Latvijas radio fonotēkas arī šeit. Latvijas radio arhīvs glabā daudzus jūsu ierakstus. Es skatījos, ka pirmie jau ir tapuši 80. Gadu vidū, bet tie ir tie, kur ir vārda autors Kaspars Dimiters un dažādas ārzemju autora aranžīs. Bet tad, protams, nāk 87. Gads virkni dziesmu Maestro raksta jums gan latviešu, gan arī pēc tam krievu valodā. Un tas ir jūsu tas zelta fonds, bet no 88. Gada vienu dziesmu es gribētu nospēlēt, kas šeit radio ir ierakstīti, jo es teikšu godīgi, man tā dziesma bija
Nu, tā nav tāda, kur bieži varētu dzirdēt. Vai jums ir prātā, tas dziesmas nosaukumā ir viena putna vārds? Vai jūs zinat, kas tā pa dziesma? Tie putni pilsētā redzami daudz, un tie nav baloži. Dzēnes kaut man bija kaut kas. Tā ir dziesma Vārna. Es tādu nekad nebiju dzirdējis. Un es viņu izvēlējos tādēļ, ka dziesmas teksta autors ir dzejnieks Imants Ziedonis. Imantam Ziedonim šī ir 90. Jubilejas gads. Lai no šiem, šī ir viena no pirmajām kompozīcijām, kur Laimē Vaikulē ir tapusi šeit pat Latvijas radio studijā. Tad, lai ieskanās dziesma Vārna, 88. gada ieraksts. Ļoti mīlu dzējoļus par vārnām, kas vien tūlīgi sabalīgs tā vārnā. Kur bērnu nav, mums provulīti skatās, viens grābis liels un divas acis pratās. Kur bērnu nav, mums provulīti skatās, viens grābis liels un divas acis pratās. Un viena somiņa, kas arī nav pēc modes, mums kapis pasā ir dušas kodes. Un paša kļūst, tik ļoti sevi žēl, tā grība dos, kaut ko pie visa vēl. Es skatos, Laime, jūs jau dziedat līdzi, atminējāt šo dziesmu. Jā, kā tad? Un 87. 88. Gadā virkne ierakstu šeit ir arī Māte mani auklējusi, negribu izcelties, nāc dejot riņķa deju, blues, Sherlock Holmes. Un tad, jā, negribas vairāk nekā līdz šim šī dziesma palikusi ar mani kopā. Šeit Latvijas radio ir tas jūsu pamats sācies? Noteikti, jā. Tās ir vispār pirmās studijas, kuras rakstījos. Līdz šim mēs rakstījāmies jūras spēlē. Mm-hmm. Mēs spēlējām un to visu rakstīja. Bet profesionāli, jā, tas noteikti taisnība šajā ēkā tas notika viss. Laima, cik es izskatīju visu Latvijas radio fonotēku, neviena intervija no tā laika nav saglabājusies, bet es pat teikšu, mistiskās kārtā ir saglabājies viens ieraksts 1988. Gads, un tur var dzirdēt, ka ar bērniem no ansambļa Dzeguzīte jūs funktierējat, kā jūs visi kopā varētu nokļūt Tallinā uz koncertu, jo Dzeguzītes vadītāja Daila Martinsone ir stingra savās pozīcijās un Dzeguzītu uz Tallinu nelaiž. Paklausīsimies 1988. Gada februāris. Telefonu noklausījies. Nu, to mēs vairs nezināsim. Esi laimīga. Agnesīte, esi laimīga, Laima. Paldies. Kam tas ir? Mājās. Ko tu zini tāpēc? Ir pēdējais koncerts? Man arī šāds nežēl. Braucam kā, lai skolotāji pierunā. Rakstam petīciju, mums petīcijām šausmīgi vaidās. Mēs jau vienmēr rakstam, ka viņi kaut kam ceļā un rakstam petīciju. Mēs jau rakstam. Nu, ejam rakstīt petīciju. Ejam, tikai nav papīra. Vajag steidzīgi dabūt kaut kur papīru. Kā rakstam? Lūdzu, ļaujat. Nē. Nu, iepareizi. Lūdzam. Nē, lūdzu. Uz ceļiem jums lūdzu. Uz ceļiem. Lūdzam. Atļaut. Mums. Braukt. Mums kuriem? Stalim. Palinu. Tagad viss parakstīt. Tagad viss. Viss par Laimu Vaikulē. Pabrīd. Kāda atcīt? Tāpat tu dati netiks līdzi skolēks. Viņš, ka tev pēdējā reize. Tā ir. Tālāk. Gunārs nav, vai? Tā žēl. Man divas krustiņas uzliekam. Man atdās rāmīti. Jūs pasniedziet, vai? Mikrofona taču strādā.
Nu, lūk, tāds fragments. Bet tad ir, te ir jāpasaka, petīcija neko nedeva. Un arī Laimas paraksts apakšā neko nedeva. Nepalīdzē. Jūs nelaid, Dzeguzīt nelaid jums līdz. Tāpēc, ka vecāki nelaid. Vecāki nevarēja braukt. Tādā veidā es atceros tagad, kāpēc tas viss notika. Viņi bija pārāk maziņi, tie bērni visi. Vajadzēja, lai vecāki brauc līdz un kaut kas tur bija. Vai nepieņēma, vai autobuss nebija, vai vēl kaut kas. Vēl viens mazs fragments. Viena jūsu intervija no 88. gada ir jūsu intervē Raits Kalniņš, Latvijas radio žurnālists tolaik, par jūsu pirmo lielo koncertu Maskavā un kā jūs tam gatavojaties. Nepazīstat. Vai mēs cik vispār dziesmi ir nodziedāts? Pa šo laiku, kopš pirmās reizes, kad mēs tikāmies uz Rasijas skatūras. Ai, 20 jaunas Raimana Paula dziesmas. Un kā jūs viņus pirmo reizi iepazīstat? Notīs vai maestrā spēlējums? Spēlē maestrā un notis un ierakstot mums. Informācija ir visādos veidos. No pirmās reizes visas dziesmas kļūst mīļas. Jā. Tā man, laikam, veids, ka Raimans man dod tāds labs dziesmas. Kur ir jaunāk, tā ir tuvāk. Ja ir kāda doma dziļāka, jeb ir kāds pagrieziens tāds negaidīts, tas vienmēr ļoti interesanti. Nav noteikts tēmas. Jūs esat pašlaik laimīgāk nekā pirms gada šeit? Nē, laikam tā nevar teikt. Pirms gada man bija daudz problēmu, bet tagad ir vēl vairāk. Kāds tas ir? Tas ir vesels vakars, lai uzskaitītu, kas mums te notika, kamēr mēs to visu. To koncertu gatavojām, kas te bija ar gaismām, ar skaņām, ar kostīmiem problēmas, ar visu. Vienkārši atrisinājums koncertu, kurš numurs pēc kā un ļoti grūti gāja. Es tad dzirdēju, ka jūs nosvīdus esot rausies un pa visiem gan rīzvēt domājums, ja? Tas ir ļoti grūti, bet izrādās tā, ka tas visvairāk vajadzīgs man. Tāpēc visvairāk ciest nākas arī man. Paldies Raimondam, paldies Dzegūzēniem. Viņi man šausmīgi te palīdz. Tas ir mans pirmais solo koncerts un es nezinu, kā es bez viņiem būtu. Tas aizsmakus, nabaks man bija. No šo fragmentu es izvēlējos, ja tev redzēju, ka tas ceļš, tas ceļa sākums, viņš nebūtu nebija tik viegls un tu rožu lapiņām kaisīts, nu, droši kā vien. Tad? Nu kā tad? Kurš domā, ka tu pamodies un viss tevi kārtībā un tu esi populārs cilvēks. Tā nav taisnība, tas ir viss ļoti liels darbs. Ļoti daudz asaru. Šausmīgs darbs tas. No rīta līdz vakaram katru dienu viss paliek otrajā plānā. Visa dzīve, kas notiek vispār apkārt, ģimene, viss paliek otrajā plānā. Un ja ģimene to nesaprot, tad viņi vispār viņi vairāk nav. Tāpēc šis papīrs man ir ļoti svarīgs. Te mēs arī nonākam pie stāsta par jūsu ģimeni. Jūsu vecāki, cik viņi bija atbalstoši tajā dzīves ceļā un karjerā, kādu jūs izvēlējāties, cik daudz viņi sekoja līdz. Nu, tētim gan laikam nesanāca daudz, jo 89. Gadā viņš aiziet. Jā, jā. Vispār, ja runāt par maniem vecākiem, es ļoti pateicīgi viņiem gan par savu vārdu. Mammai, ka viņi izdomāja taisnu laimi nosaukt. Man nebija jāmaina nekas skatavs. Bet viņi bija pilnīgi pārliecināti. Es visiem biju iestāstījis, ka es būšu par ārstu, par ķirurgu. Viņi nemaz nedomāja, ka es dziedāšu. Manā mājā klavieris parādījās kaut kurā 80, kaut kurā gadā. No bērnu dārza man nāca vienmēr skolotājs līdz un prasīja, lai nopērk klavieris. Mums bija 13 kvadrātmetri, kur mēs dzīvojām trīs māsas. Un mamma un tēts, un mums nebija kur nolikt tādu instrumentu. Un man bija jābūt par ārstu, tāpēc, nu, domāju, apiesimies bez klavierēm. Ārā viņas nevarēja stāvēt, šķūni arī ne. Tā imantā mēs dzīvojam tādā mazā mājā, vienā istabā, tāpēc mums nebija iespējas. Un pēc tam, kad es sāku dziedāt, es vienmēr prasīju savai mamiņai, mamma, kā tev mans koncerts tur patika? Vai viņi saka, ne, tas nebija slikti. Mm-hmm. Viņi nekad neteica, ka, oj, brīnišķīgi, vai cik tu malāci. Nekad. Es tādas vārdas nebija dzirdējis. Tētiem bija vienalga. Viņam bija vienalga. Viņš vienmēr teica, dari, kā tu zini. Tu pat par to esi atbildīgi. Tava dzīve, tava izvēle.
Tāpēc man bija diezgan liela brīvība. Un vēl raksturs klāt, un tāpēc es darīju, ko es gribēju. Un tāpēc ir daudz kļūdu. Bija labāk, es būtu bijis tagad par ķirurgu. Noteikti tagad būtu bijis par plastisko. Būtu daudz naudu pelnījis un būtu daudz skaists cilvēku izveidojis. Laimes, es diezgan daudz jūsu intervijas noklausījies un izlasījis par saviem senčiem. Jūs runājat diezgan maz, ļoti minimāli, bet varbūt arī tādēļ, ka es redzu, ka neko daudz arī jums nav prasījuši, teiksim, par jūsu saknēm. Un jūs labojiet mani, bet tas, ko es redzu, atrodot datus par jūsu vecākiem un tālākiem senčiem, es teikšu, jūs esat vistīrākā latgaliete. Jā. Vistīrākā latgaliete. Noteikti, es zinu. Man mamma stāst vienmēr prēļi, kalupe. Jā, to es zinu. Es vienkārši tur neesmu bijis, bet man vecākā māsa, tā man stāst, viņa saka, es braucu uz kapiem, uz to pusi, ja? Un viņa saka, un es mēģinu runāt latgaliski. Un viņai saka, beidz, meita, beidz bojāt latgaliešu valodu. Runā kā nākās, ja nerunā vispār. Viņa vienmēr izlamā, a viņa tā cenšās latgaliski. Dabīgi, es neko nezinu no tās latgaliešu valodas. Lai jums būtu tāds mudinājums tālāk, papētīt savus senčus. Es jums atstāšu, šeit ir izdruka no 1941. Gada tautas skaitīšanas. Te ir visi jūsu mamma, mammas māsa, jūsu vectēvs un vecāmāte un mammas radi Gadzāni. Un te mēs redzam, ka jūsu senči pa mammas līniju ir dzīvojuši Kalupes pagastā. Tu esi dzirdējis. Balta kroga ciemā. Un Tauriņu mājas ir jūsu dzimtās mājas Kalupē. Tad Kusiņi, Gadzāni, Pudāni, tie ir jūsu radi, bet tā sīkāk es paskatījos par jūsu veco tēvu Staņislavu, kas ir jūsu mammas tētis. Un jūsu vecais tēvs Staņislavs ar nāk no Latgales, bet no Līksnes pagasta. Un baznīcas grāmatā es atradu viņa kristību ierakstu 1894. Gadā, tas ir no baznīcas grāmatas. Oi, tas tik vērtīgi. Es tur pastrīpoju, lai saprastu tos senos rokrakstus, tātad Staņislavs, un tur mēs redzam, ka Staņislava tēvs ir Jānis Kusiņš, un Staņislava mamma, jūsu vecmamma, ir Tekla, un Teklai ir pirmslaulību uzvārds Keiša. Tas ir tas stāsts par Andri Keišu. Viņa ir Tekla Keiša no Vingru ciema, Līksnes pagastā. Tā kā tur tagad būs interesanti papētīt, kā tur ir tie Keiši krustojušies un vai tie ir aktieri Andri Keišu. Bet īsti sakot, jūsu senči, tās baznīcas grāmatas ir saglabājušies kādreiz, kad būs laiks, tur var papētīt. Un jūs varat atrast savas 5. un 6. Pakāpes vecās mātes un vecos tēvus. Pavisam noteikti. Kā es to varu atrast? Baznīcas grāmatās jāskatās. Tu jums jānāk pie manis uz konsultācijām. Es jums jā, parādušu. Es nākšu pie jums uz konsultācijām. Paņemsim pudeli viski. Un ne to vien atradīsim, ko tie senči. Visu par Keišu uzzināsim. Ko tie senči ir darījuši. Laima, bet ja mēs pie šī pozitīvā paliekam, kāds jums ir skats uz šo gadu? Es saprotu, ka jūs arvien gribat tikties ar saviem klausītājiem, skatītājiem, gribu, jā, un jūs viņus aicinat uz tikšanos. Es gribu to festivālu randevu tomēr laist gaisā. Pārāk liela auditorija to var redzēt. Mēs tagad, mums YouTube ir savs kanāls. Es tagad mēģinu viņu tādu atdzīvināt, tāpēc tur bija tikai mūzika. Un šogad būs ļoti daudz ukraiņu dabīgi izpildītāju. Viņi katru gadu starp citu bija. Mm. Vienkārši nebija tāda akcenta. Nastika Menski. Tā ir brīnišķīga dziedātāja, kuru šodien spāņu tirgu ir super ieņēmus savu vietu. No krievu izpildītājiem būs tikai Makarieviča Andrejs, ar ko es man labas attiecības, es pat dziedu vienu viņu dziesmu. Tā ir grupa DDT? Nē, tā ir Mašīna Vremiņi. Vienkārši tie cilvēki, kam ir savu pozīciju jau sen, un ar kuriem man patīkam ir satikties, un mēs vienādi domājam. Un es ļoti gribu, lai būtu Slipakovs,
lai viņš būtu, lai viņam gan koncerti, bet es ceru, ka viņš būs un viņš man jau deva savu atbildi, ka viņš būs. Viņš tā arī cilvēks, kurš nevar parādīties Krievijā, jo viņš vienmēr dziedāja taisnība par visām tām neveiksmēm, kas tur notika. Viņš ir super arī. Un laikam no Krievijas arī tas ir viss, kas būs. Nu, ne no Krievijas, viņi jau nedzīvo vairāk Krievijā sen. Lai mēs jau jūtu, ka dažs labs klausoties šo sarunu tagad prasa, nu kas te tagad būs Jūrmalā, Dzintaros, Krievu valodā dziedās? Divi dziedātāji varēs kaut kā izturēt. Ja Maksims Galkins atnāks un parunās krieviski un puslatviski, nu gan jau kaut kā mēs izturēsim. Nevajag atstumt valodu, nu nevajag. Es saprotu visu, nu. Es pats visam tam caurai izgājusi, tāpēc vienkārši vajag mierīgi, ir labi cilvēki un slikti, nevajag aizmirst Bībeli, nevajag aizmirst, nu, nevajag. Tagad jau Puķina fizionomija ir tajās svētbildēs, nu, iedomājies, sajūkšu prātā galīgi, mēs nevaram pieļaut, lai valodu tagad vēl privatizētu, nedrīkst. Ir labi cilvēki un ir slikti cilvēki, tā saka dziedātāja Laima Vaikula. Laima, liels un sirsnīgs paldies, ka šodien atsaucāties sarunai Latvijas radio. Paldies, es tagad varu iet uz vēlēšanām, par mani visi jau zināms. Jūs varat no 60. Gada jau viss par mani izstāstīt. No 68. Tā kā biedri, iesim visu uz vēlēšanām. Un es nekur neatradu, ka jūs esat partijā bijusi. Kādā partijā, dabīgi, nē. Es biju divreiz komjauniete, un ziniet, kā es strādāju birojā, es strādāju, un vajadzēja komjaunietē iestāties. Priekš, ka man vajag? Nu, Laima, man vajag, lai man tur kaut kādām atbildīgajiem puisim, muzikantam vajag, lai būtu kaut kāds skaits. Es saku, nu labi, vienreiz iestājos komjaunietē. Pēc tam, viņš saka, pēc kāda laika viņš man saka, Laima, iestājies komjaunietē. Es saku, es jau esmu komjauniete. Ar kur to komjaunietes tā kartiņa? Es saku, ko es zinu, kur viņi ir? Nu, jāstājies vēlreiz. Es saku, nu labi, devai, ja tev vajag, es iestāšos vēlreiz. Tāpēc es esmu divreiz komjauniet, divreiz es esmu kristīt, un vienreiz es biju par oktobrā, man šausmīgi patika tā nozīmīt. Un tas mazais... Valodja. Valodja, jā, vēl viens Valodja, ar Dievs mīļais. Tāds pats Slepkava. Tā kā viss tas ir bijis mūsu dzīvē, un nekur no tā nevar likties. Laim, liels paldies. Un uz tikšanos Jūrmalā šovasar. Jā, randevojies jūs gaidu. Laim Vaikula, paldies. Pie Latvijas radio mikrofona bija Arnis Krauze, producenta Ilza Aginta, par skaņu gādāja Reinis Budze un paldies Latvijas Nacionālajam arhīvam. Turpiniet klausīties Latvijas radio.